Lai radītu šādu ilustrāciju, ir nepieciešamas padziļinātas zināšanas mākslā, anatomijā un, kā jau šajā gadsimtā, arī programmēšanā. Šīs zināšanas vēsturiski radušās apvienojoties anatomu un mākslinieku zināšanām. Anatomiem bija nepieciešamas mākslinieku prasmes, bet māksliniekiem anatomu zināšanas. Renesanses laika zinātnieki, pētot cilvēku ķermeni, centās ilustrācijas veidot paši. Dažiem tas sanāca labāk, dažiem nepārāk. Piemēram, Leonardo da Vinci bija ļoti pieradis turēt rokās zīmuli. Turpretī mūsdienu anatomijas pamatlicējs Andrejs Svezālijs daudz drošāk jutās rokās ar skalpeli. Tāpēc viņš piesaistīja profesionālus tā laika māksliniekus, lai ilustrētu savus izdevumus. Māksliniekam, lai attēlotu cilvēku kustībā, nepietiek tikai ar fotografiju vai zīmējumu. Ir nepieciešamas zināšanas par balstu un muskuļu sistēmu. Savā ziņā māksliniekam, skatoties uz modeli, ir jāredz viņš ar divām acīm. Viņš ir jāredz kā māksliniekam un jāredz kā anatomam. Profesors Jēkabs Prīmanis pasniedza plastiskās anatomijas nodarbības Mākslas akadēmijā. Viņš no saviem mākslas studentiem prasīja ļoti daudz, tā skaitā arī zināt latīniskos nosaukumus daudziem anatomijas elementiem. Māksliniece Margarita Kovaļevska atrada veidu, kā apiet šo sistēmu. Viņa mācījās latīņu anatomiskos nosaukumus pēc asociācijām. Tā piemēram, vēdera taisnais muskulis, jeb musculus rectum abdominis, viņai bija rektors apdomātājs. Jeb atslēgas kauls klavikula, viņai bija klavieres. Tāpat arī lielais gūžas muskulis, musculus gluteus maximus, viņai bija gludais maksis. Es arī izmantoju šo pašu sistēmu. Mācoties par smadzenēm, vienu no smadzeņa daļām hipokampus es atcerējos kā nīlzirgu nometni, jeb no angļu valodas hippocamp. Anatomu sadarbība ar Latvijas Mākslas akadēmijas studentiem muzejam pavēra daudz jaunas iespējas. Kā piemēram, mākslinieku radītās ilustrācijas palīdzēja lasītājiem labāk uztvert profesora Prīmaņa veiktos pētījumus par nierēm. Kā piemēram, šeit ir redzama pakavveida niere, kas nozīmē, ka apakšējie nieru gali ir saauguši kopā. Ja mēs izlasam šādu tekstu pētījumā, kas zina, kāda ilustrācija mums rodās galvā? Turpretīm redzot mākslinieka veidojumu, mēs perfekti redzējām to, ko redzēja Prīmanis. Mākslinieku veikums ir redzams daudzos muzeja eksponātos, jo, būsim godīgi, bez mākslinieku veidotajiem zīmējumiem mums būtu daudz grūtāk izprast cilvēka ķermeni.